Mēs pirmajā stundā tikām galvenajās līnijās skaidrībā par auga orgāniem to funkcijām. Šīs stundas darbs ir to nostiprināt pamatīgāk, bet tā kā jau mēs to pareizi darām, šajā stundā mēs uzdevumus pastrādāsim un pamācīsimies mazliet vairāk angliski nekā latviski. The two main parts of the plant are the roots and shoots. Bioloģijas stundas laikā skolēniem tiek demonstrācijas video par augu uzbūvi angļu valodā. Par to angliski sagatavot arī uzdevumi, kas pēc tam jāizpilda. Šajā reizē svešvalodu skolēni apgūst to vairāk klausoties un rakstot, bet citās skolotāji sagatavojas arī mutiskus uzdevumus. Kas ir tās vielas? From roots to leaves, ko vada? Ja? Un ko vada otrajā gadījumā? Ja? Sapratām? Ja? Bilingvāli bioloģiju mācās Siguldas valsts ģimnāzijas 7. A klase, kas ir ar angļu valodas novirzienu. Lai nekavētu mācību vielas apguvi, tādas gan nav visas dabas zinības stundas, bet viena nedēļā un papildus jau ierastījām divām latviešu valodā. Skolēni atzīst, lai arī tā mācīties ir mazliet grūtāk, pilnvērtīgākais svešvalodas apguvei tomēr noderīgi. Ir angļu valodā lielāks vārdu krājums, jo zinu daudz vārdus, ko es nekad agrāk nebija zinājusi. Labāk ies angļu valodā, maši tas bioloģijas. Tā kā tas ir ļoti labi, kad ir tāda bioloģija angļu valodā. Man ļoti patīk. Es vairāk zināšu bioloģiju arī. Tā kā angliski. Patīk un noderēs. Rešiem braukšu kādreiz dzīvo uz Angliju mācīties un noderēs visu vārdu krājumus angļu valodā. Bioloģijas pasniegšana bilingvāli, tās ir izaicinājums arī skolotājai. Un, lai gan sagatavošanās šīm stundām prasa vairāk laiku, ieguvums apusējs. Kopā ar skolēniem angļu valodu papildus jau mācās arī viņa pati un sagaida, ka par dabas zinībām audzēkņiem arī radīsies lielāka interese. Es jau viņam arī teicu pirmajā stundā, ka mēs mācīsimies kopā, ja, jo ir atkal daudz lietas, ko es ieklausos viņos, kā viņi šos vārdus izrunā un tā tālāk. Ja. Bet viennozīmīgi es tiešām arī ceru, ka tas būs arī plusiņš ne tikai angļu valodas virzienā, bet kad tas būs arī plusiņš bioloģijas virzienā. Jo viņam jau tomēr, tad, kad viņi veic šos uzdevumus angļu valodā, viņiem ir jāveic divas prāta darbības. Viņiem ir jāsaprot, ko no viņiem prasa angliski, bet pēc tam ir jāsaliek kopā, kas tur ir domāts, ja, kāds ir šis te bioloģiskais saturs, kas nāk iekšā šajā uzdevumā. Nākamajā gadā šī pati klase abās valodās apgūs arī fiziku, bet 9. Klasē ķīmiju un tādā veidā integrēt svešvalodu dabas zinātņu priekšmetos iecerēts arī turpmāk. Tā ir viena no Siguldas valsts ģimnāzijas attīstības un izglītības kvalitātes celšanas iecerēm. Ideja saistīta ar mūsu iestādes attīstības stratēģiju 16-20 gadam. Un šajā stratēģijā diezgan skaidri iezīmējas, ka mums ir jāstiprina dažādas, teiksim, jaunas izglītības tehnoloģijas, jeb mācību tehnoloģijas, jeb mācību metodas, lai paaugstinātu gan izglītības kvalitāti kopumā, gan arī, protams, tas, kas šobrīd ir vispār būtiski valstī, skolēnu interesi, motivāciju par mācībām dabas zinātņu jomā. Un angļu valoda ir viens no tiem, manuprāt, kanāliem, caur ko, teiksim, jaunieši šobrīd var ļoti ieinteresēt šajā ziņā. Jaunas mācību metodes plānots arī matemātikas ievirzes programmā, dodot iespēju skolāniem no 7. Klases padziļinātāk apgūt arī informācijas un komunikāciju tehnoloģijas. Līdzīgi kā ar angļu valodu, doma tātad atsevišķos mācību priekšmetos integrēt arī datorikas un robotikas elementus un sadarbībā ar Jaunradas centru veidot jaunas interešu izglītības iespējas, akcentējot tehniskos virzienus.